tik vienkārši. Ja? Mammas vēderā bija tāds stāvoklis cilvēkam. Tā bija ideāla eksistēšana. Tā bija vide, kurā visas, absolūti visas mūsu tā brīža vajadzības tika apmierinātas automātiski. Mēs bijām ideālā stāvoklī mammas vēderā. Taču piedzimstot, kad mēs piedzimām, jūs atceraties, varbūt ne visticamāk, tā nabas saite tika pārgriezta. Un kopš tā brīža, lai sasniegtu vēlamo, ir jāpiepūlis. Tāda ir dzīve šajā pasaulē. Ir jāpārvar dažādi šķēršļi, ir jāpārvar dažādas grūtības, lai sasniegtu to, ko vēlamies un kas ir nepieciešams. Automātiski vairs tas tā nenotiek. Mums jau gan varbūt liekas, tagad esot pieaugušiem cilvēkiem, ka nu varbūt bērnībā vēl bija tāds laiks, tad bija viegli. Nu katrā ziņā vieglāks salīdzinājumā ar to, kā tas ir tagad, kad esam pieauguši. Jo bērnībā, kā jūs atcerties, augot, daudz ko mūsu vietā darīja mūsu vecāki. Daudz ko tur bērnībā agrā mēs apguvām it kā pavisam nemanot. Mēs tur baigi tā nedomājām speciāli. Mēs apguvām daudz lietas tādā pašsaprotamā veidā. Lai gan patiesībā, visticamāk, mēs atkal jāsaka vienkārši neatceramies, ka jau pavisam agrīnā vecumā mēs mēdzām piedzīvot dažādas neveiksmes. Un dažādas neizdošanās. Un līdz ar to jau tad, jau būdami pavisam mazi, mēs izjutām milzīgu stresu, vilšanos, dusmas. Atliek mums pavērot tos bērniņus, kas mums šeit nometnē ir, kad viņi nedabū to, ko grib, kad viņi kaut kur grib aiziet, bet nokrīt, vai dažkārt atliek pavērot trīsgadnieku veikalā, vai ne, kad viņš nedabū konfektes. Kas tas ir pa izrādi, kas tā ir pa izrādi, kas tā ir pa dusmām, kā viņš krīt gar zemi, kliedz, sper kājas un tā tālāk. Ne? Kas ir tā lielā atšķirība ar to bērnību toreiz? Ir tā, ka toreiz mums vienkārši līdzās bija vecāki, kuri mums palīdzēja un kuri tos visus mūsu negatīvos pārdzīvojumus kaut kādā veidā kompensēja ar savu labvēlības pilno klātbūtni. Nu, tādā labā gadījumā, tādā labā variantā, ja? Mums līdzās bija vecāki, viņi palīdzēja un viņi kompensēja tās mūsu negatīvās izmaiņas. Jo lielāki augam, jo pieaugušāki kļūstam, jo vairāk savas dzīves sakārtošanā un tā vēlamā sasniegšanā ir jādara pašiem. Atkārtošu to vēlreiz. Protams, tas neizslēdz. Tas neizslēdz to, ka palīdzība joprojām ir iespējama. Ka palīdzība joprojām ir pieejama. Kādiem no mums ļoti iespējams varbūt joprojām no mūsu vecākiem, ja mums vēl viņi ir dzīvi un ja mums ir labas attiecības ar viņiem, tad joprojām no mūsu vecākiem, varbūt no mūsu draugiem, kolēģiem. Kolēģi, jūs dzirdat mani, ja? Ļoti iespējams no profesionāliem padomdevējiem, profesionāliem terapeitiem. Dažkārt arī ir nepieciešams gūt palīdzību. Un, protams, beigu beigās arī no Dieva. Tas nav tā, ka mēs šobrīd esam pilnīgi pamest vieni paši, tā sakot, iemest ūdenī un tiec nu galā. Nē, tā palīdzība nāk. Tā palīdzība joprojām ir pieejama, tā žēlastība joprojām ir klātesoša. Bet ne tādā veidā, kā tas bija mammas vēderā un kā tas bija kaut kur agrīnā bērnībā. Lai arī tā tad nebūs viegli, izaugsme un savas dzīves uzlabošana, tajā skaitā ģimenes un attiecību sakārtošana, ir iespējama. Draugi, lai jūs man dzirdētu.
ir iespējama dzīves uzlabošana, attiecību sakārtošana, tā skaitā ģimenes dzīves sakārtošana, ir iespējama. Jā! Saka priekšā un apstiprina zinošie cilvēki. Cilvēki ar pieredzi. Proti ar pieredzi, kas vēl nesen bija mammas vēdrā. Ne? Jā, tieši tā. Jautājums tad tikai kādā veidā? Vai ne? Nu, mēs dzirdējām visas tās skarbās runas kopš vakardienas un kādi vēl nav attapušies no vakardienas šoka, no visām runām par to, kādi vien tik dažādi no mums neatkarīgi un mūsu nekontrolējami spēki mūs ir savaņģojuši, paverdzinājuši un vienkārši rausta tā kā strikīšiem un mēs tur pat neko izdarīt nevaram un vienkārši tur tā kā tādas marionetes lēkājam līdzi. Tas iespējas varbūt ir kopš vakardienas tāds radies. Jautājums ir, vai no tā ir izeja, vai to var kaut kādā veidā koriģēt, vai ir iespējams? Es jau mēģināju teikt, jā, ir iespējams, nu tad kādā veidā ir iespējams kaut ko darīt lietas labāk. Redziet, draugi, lai zinātu, kurā virzienā doties, un vai vispār tas ir jādara, ir jāsaprot, kurā vietā mēs atrodamies šobrīd. Nu, ne tādā fiziskā nozīmē, ja? Bet savas dzīves nozīmē. Kur es esmu šobrīd? Kādā stāvoklī es atrodos šobrīd? Ir ļoti svarīgi tātad apzināties esošo stāvokli attiecībā uz sevi un savām attiecībām ar līdzcilvēkiem. Un mūsu attiecības ar līdzcilvēkiem ir dažādās sfērās vai dažādās kategorijās. Mums ir attiecības lūk ar mūsu mīļoto cilvēku, ko mēs jau te apspēlējām un runājām. Mums ir attiecības ar mūsu vecākiem, mūsu radiniekiem, brāļiem, māsām, brālēniem, māsicām un citiem radiniekiem. Grieķiem bija vesels apzīmējums atsevišķs šāda veida attiecībām, šāda veida mīlestībai, vai ne, storgē, tās ir attiecības, mīlestība, radinieku starpā. Mums ir attiecības arī ar mūsu draugiem, vai vismaz labiem paziņām, filija, tas ir atkal, tur ir cita, varbūt, dinamika un cita specifika, bet arī tur mums ir šīs attiecības, arī tur mēs varam runāt par savstarpēju mīlestību, cieņu un respektu. Mums, protams, ir eros, kā jau mēs to konstatējām, attiecības, mīlestība ar mīļoto cilvēku. Nu, beigās grieķi lietoja arī šo vārdu agape, kuru vēlāk aizguva kristīgā baznīca, kristīgais vēstījums. Tā ir tāda vispārīga mīlestība, vispārīgās attiecībās starp līdzcilvēkiem. Ir jāsaprot, kāds ir mans status šajās attiecībās? Un tas ir tas, ko mēs mēģinājām tā kā vakardien parādīt tos dažus instrumentus vai tos dažus virzienus, kuros ir vērts domāt, lai saprastu savu līdšanējo stāvokli, savu līdšanējo pozīciju. Bet es gribu jūs mierināt, es vakar tā izteicos, ka lūk attiecības ģimenē ir tāda attiecību kalve, jeb tāda brieduma kalve, kā neviena cita, vai ne? Jo attiecības ģimenē ir visintensīvākās. Nekur mēs tik intensīvas attiecības nepiedzīvojam, kā tieši ģimenē, tāpēc ģimeni veidot ir vērts, ģimeni saglabāt ir vērts, attiecības saglabāt ir vērts, jo tas ir ļoti spēcīgs izaugsmas instruments. Tā vide ģimene ir ļoti spēcīgs, iedarbīgs izaugsmas instruments. Var tāds būt. Bet tie cilvēki, kuriem varbūt šobrīd nav ģimenes, nu tādā klasiskā nozīmē, tas nenozīmē, ka jums tagad ir jāsāk satraukties, ka jūsu garīgā izaugsme, jūsu personības briedums līdz ar to ir apstājies kaut kādā veidā. Tas tā nav. Mūsu briedumu un izaugsme veicina arī attiecības ar citiem cilvēkiem. Mēs jau nedzīvojam tuksnesī izolēti. Mums, kā jau teica, mūsu draugi, mūsu kolēģi, beigās draudzē arī mums veidojas attiecības. Un arī draudze var būt viena lieliska vide,
kur tā attiecība dinamika varbūt ir pilnīgi citādāka nekā tas ir, nezinu, kaut kur darba kolektīvā vai kaut kur radinieku starpā. Draudze vajadzētu būt arī pietiekami tādai videi, kas veicina mūsu garīgo izaugsmu un briedumu. Un atkal mēs varam runāt par to, vai tas tā ir mūsu vidū un ko mēs varētu darīt, lai tas tā būtu. Tad tā būtu droši vien cita diskusija un cita tēma, par ko domāt. Bet garīgais briedums tā tad ir iespējams ne tikai ģimenes ietvaros tajā placdarmā, tajā laboratorijā, tā sakot, bet arī visās citās attiecībās. Bet tā tad pats svarīgākais, lai zinātu, kur doties, ir jāsaprot, kur tu esi. Vispirms tā tad pamanīt, ieraudzīt, formulēt to problēmu. Nu, protams, ja tāda ir, var jau būt, ka tādas nav, lai gan es šaubos. Ja? Es domāju, ka mūsu sākotnējā pozīcija attiecībā uz savu garīgo izaugsmu, uz tās nepieciešamību, bībeles tēliem runājot, ir aklums, kurlums un paralīze. Ja mēs esam kurli, akli un paralizēti attiecībā uz savas garīgās izaugsmas nepieciešamību, mēs neredzam, ka mums ir problēma sākotnē. Mēs nedzirdam, kad kādu mums mēģina kaut ko pateikt. Un mēs attiecīgi nespējam rīkoties. Mēs esam tādi paralizēti kaut kādā vienā punktā un tur tā veģetējam lielā mērā. Mēs neapzināmies to problemātiku un nepieciešamību kaut ko mainīt. Ja tas ir tā, tad mēs nekur arī nevirzīsimies. Tad mēs esam ieinteresēti saglabāt to esošo stāvokli, saglabāt to status quo, un tad tur lekcija tāda, neko nenozīmēs. Tas būs kā pīlē ūdens. Mēs klausīsimies, mums liksies varbūt interesanti, bet man, nē, tas jau viņam vajadzīgs. O, es zinu tur savu radinieku, viņam būtu vērts noklausīties šito, vai ot, šitas jāpierakst, jāizstāst tur sievai vai vīram, jo man jau ar mani tā viss kārtībā, nu tur tiem cilvēkiem ir problēmas. Tad, protams, ja tas ir tā, ja mēs esam akli attiecībā uz sevi, tad neviens neko nevar palīdzēt. Tikai tad, un šis ir svarīgs teikums, tikai tad, kad mūsu līdzšinējā dzīvesveida sekas kļūst aizvien nepatīkamākas, un realitāte vairs nepadodas manipulēšanai un apslēpšanai, mēs sākam pamanīt. Un esam spiesti atzīt, ka iespējams, varbūt ar mani tomēr kaut kas līdz galam nav kārtībā. Bet to mēs sākam pamanīt tikai tad, kad tā mūsu līdzšinējā dzīvesveida sekas kļūst aizvien nepatīkamākas. Un sāk traucēt vispirms jau citiem cilvēkiem, un tad caur tiem citiem sāk traucēt arī mūsu pašiem. Lūk, tad, kad šīs aizdomas un šī pirmā saskarsme ar realitāti ir notikusi, kad mūsu acis ir tā kā tādiem kucēniem, mazliet pavērušā šķirbiņā, un mēs sākam tā kā redzēt, ka kaut kas iespējams arī ar mani nav kārtībā un iespējams arī man vajadzētu garīgo izaugsmi, ka tas sāk notikties cilvēkam, ir divas iespējas. Tā viena iespēja ir pielikt aizvien lielākas pūles, lai neredzētu, nedzirdētu un aizmirstos. Tajā mirklī, ka tu pamani, ka kaut kas nav labi, tu vienkārši sāc darīt visu, lai atkal to neredzētu. Tādējādi turpinot sevi mānīt, ja, ka viss ir kārtībā. Mēs esam izkopuši daudzus un dažādus veidus, kā to izdarīt. Cilvēki, kuri ir pamanījušies kļūt atkarīgi no kaut kādām vielām, piemēram, viņi sāk vienkārši palielināt devas tajā brīdī. Ja. Tad, kad tu jūti, ka paliek slikti, realitāte ir pārāk nepanesama, tu sāc dzert vienkārši vairāk, ja? Vai sāc tur intensīvāk spēlēt azartspēles vai vēl kaut ko darīt. Dažkārt cilvēki, kad jūt, ka viņiem aug stress no tās realitātes, ar kur viņi sastopas pašu sevī,
Viņi tur, nezinu, sāk mainīt partnerus, piemēram, ja? Cenšoties, tā sakot, dzīvot no vienas iemīlēšanās kulminācijas uz nākamo. Tā kā tāda taureņa lidot no viena zieda uz otru, no viena uz otru. Tādā veidā viņi aizmirstās. Ja? Citi cilvēki savukārt diezgan tā pragmatiski metās iekšā darbā. Ja? Jo lielākas problēmas, jo intensīvāk tu strādā. Tu vienkārši strādā no rīta līdz vakaram tā, ka tev vienkārši nav laika padomāt par to, kas notiek tevī vai apkārt. Tas ir tātad viens veids censties, aizmirsties, darīt visu, lai neredzētu un nedzirdētu. Vai arī otra iespēja. Tātad tajā mirklī, ka tās acis ir mazliet atvērušās un tu sāc nojaust, ka kaut kas varbūt tomēr nav labi, tu tomēr uzdrošinies lēnām un pamazām sākt aizvien vairāk izzināt līdz šim slēptos, priekš tevis slēptos realitātes aspektus attiecībā uz sevi un savu dzīvi. Citiem vārdiem. Lai sāktos izmaiņas mūsu dzīvē, ir vajadzīgas divas lietas – izmisums un drosme. Un tiem no jums, kuriem nu, nosacīt, teiksim tā, nepatika vakardienas lekcijas, kuriem tās likās pārāk skarbas, tas varbūt liecina, ka tam tā arī bija jābūt. Jo pārmaiņas sāksies, reālās pārmaiņas, tikai tad, kad būs zināma deva izmisuma, kritiskā masa būs sasniegta un būs zināma drosme šajā jaunatklāšanas pašizziņas ceļā doties. Ja izmisuma nebūs, ja drosmes nebūs, mēs stāvēsim uz vietas. Garīga izaugsme nenotiks automātiski un pati no sevis, kā jau to teicu. Līdz ar to, tā pirmā lieta, kā mēs varam sākt kustēties uz priekšu. Lai kāda būtu jūsu motivācija, varbūt jūs teiksiet, ne, man nevajag ne izmisumu, ne drosmi, man ir cita motivācija, labi, lai tā būtu. Bet jebkurā gadījumā tas veids, kā mēs sāksim kustēties uz priekšu savā garīgajā izaugsmē, būs apzināta, vērīga attieksme pret dzīvi un notiekošo. Mēs vērojam, mēs ieklausāmies, mēs pamanām, kas notiek manī, kas notiek apkārt. Līdz ar to atkal jāsaka tā. Tas ir tāds zirdziņš, jājam zirdziņš, kuru mēs te pēdējos gadus Lutera draudzē ļoti daudz izmantojam. Tas vērīgums, tā apzināšanās un visas tās meditācijas lietas. Bet tas pat tiešām ir instruments. Tas patiešām ir ļoti, ļoti, ļoti nozīmīgs instruments. Bez tā lietas nevar notikties. Mums ir jāspēj vērot sevi un dzīvi, mums ir jāspēj pamanīt, mums ir jāspēj ieklausīties. Un tam, redziet, ir nepieciešams laiks nosacītā vienatnē, un tam ir nepieciešams nu, tāds nosacīts klusums arī. Tā var būt meditācija, ļoti klasiska, kādu mēs to šeit piekopjam dažādās situācijās un veidos. Bet tikpat labi tā var būt arī vienkārši pastaiga. Tas ir tieši tā, kā daudz no jums izmanto arī šeit, šīs takas, kas ir izveidotas, kad jūs nosacītā vienatnē un nosacītā klusumā dodaties un domājat, ieklausaties, jūtaties, pamanat kaut ko, mēģinat saprast kaut ko. Galvenais, ka tas ir laiks, kas ir atvēlēts primāri sev, lai sevi saprastu, lai sevi izzinātu. Nu, protams, arī, lai izzinātu līdz cilvēkus, ja, lai izzinātu šo pasauli. Ir tāds autors, Deivids Ričo, viņš ir psihoterapeits un arī garīgais skolotājs. Viņam latviešu valodā ir iznākusi grāmata iztulkota, kad pagātne ir tagadne. Tajā grāmatā cita starpā viņš raksta, sāksim ar somatiski, ķermeniski, apzinātu attieksmi, kas nozīmē pievērst uzmanību sava ķermeņa izpausmēm. Grūti pat iedomāties, cik daudz mēs varam par sevi uzzināt,
pavērojot savas kustības, savu gaitu, savu elpošanu, savu stāju. Vērīgums, apzinātība. Un redziet, tad, kad mēs to sākam darīt, tie no jums, kas to ir sākuši darīt, zina, ka vienu ļoti ilgu laiku ar to pietiek. Tur ir ko darīt. Daudziem no mums tas ir milzu pavērsiens, tas ir milzu sasniegums. Sākt apzināties realitāti. Jo daudzi cilvēki dažkārt līdz šim vienkārši tā mauca cauri dzīvei tādā ar aizmiegtām acīm. Bet sākt apzināties un sākt redzēt. Un tur atklājās tik daudz visakā. Arī daudz biedējošā, arī daudz nepatīkamā. Ja, un vakardienas lekcijas lielā mērā bija daļa no šīs apzināšanās, kā lietas notiek, kā lietas funkcionē, kas tur un kāpēc un kā. Bet tu ne tikai vēro, ne tikai ieklausies, ne tikai pamani, bet tu sāc arī domāt, tu sāc analizēt, tu sāc mēģināt saprast. Tu sāc interesēties par tēmu, piemēram. Tu sāc lasīt, runāt, jautāt, diskutēt, izglītoties, izzināt. Tas ir vesels process. Tas ir nepieciešams. Arī šis, nu tāds intelektuālais darbs visā tajā ir nepieciešams. Jo tas var nostiprināt mūsos pārliecību par uzsāktā ceļa pareizību. O! Izrādās, es neesmu viens ar šādu problēmu. O, tādu cilvēku ir daudz. O, te ir vesela virkne ar grāmatām un literatūru, kas tai tēmai veltīts. O, te ir daudz cilvēku liecības. O, te ir redzi izmainītas dzīves. Mēs pēkšņi, tā sakot, iznākam ārā reālajā pasaulē un redzam, ka ir tik daudz cilvēku apkārt, kas dzīvo tieši tāpat. Viņiem ir tās pašas problēmas, tie paši jautājumi. Un tur ir tik daudz jau... Ko mēs varam mācīties no viņiem? Un mēs saprotam, jā, es esmu uz pareizā ceļa. Bet, redziet, attiecību sakārtošanai, attiecību uzlabošanai ir nepieciešama appusēja vēlme un spēja runāt par sevi un dzirdēt, iedziļināties otrā cilvēkā. Jo attiecības tas ir vienmēr starp diviem. Un, ja mēs gribam attiecības uzlabot, ja mēs gribam caur tām, caur šo attiecību dinamiku, savu izaugsmu piedzīvot, tur ir jābūt šai appusējai vēlmei. Gan par sevi runāt, tad man būtu jābūt spējīgam stāstīt par sevi, man tuvam cilvēkam. Un man būtu jāspēj dzirdēt man tuvais cilvēks. Iedziļināties viņā. Mēģināt saprast arī viņu. Un redziet, no tāda laulību vai attiecību ar mīļoto cilvēku viedokļi raugoties, tas vislabvēlīgākais laiks šim parasti ir attiecību sākums. Atcerties, tad, kad gēni tur rullē, kad viņi tur to ķīmijas piež ārā pa visām porām, tas ir laiks, kad mēs esam visatvērtākie viens otram. Tas ir laiks, kad mēs esam gatavi uzsūkt otru sevī, kad mēs esam gatavi sevi izklāt un atklāt. Tad mēs esam vis atvērtākie. Un redziet, te ir tā, ja izrādās, ka pat attiecību sākumā mēs neesam spējuši viens otru iepazīt, un to mēs konstatējam kaut kādus gadus vēlāk, ka bāc, es nemaz to otru cilvēku tā nemaz nepazīstu. Tad visticamāk mēs esam ārkārtīgi noslēgti cilvēki, kuriem ir ļoti grūti atvērties un ļoti grūti uzticēties citiem. Un tā ir zinām problēma, tas ir zinām šķērslis, kas ir jāpārvar. Tas ir zinām šķērslis. Protams, ka iemesli, kāpēc mēs nespējam uzticēties un atvērties līdz cilvēkiem, šie iemesli jau visticamāk ir meklējami mūsu tādā bērnības pieredzē,
Jo redziet, mazais bērniņš, kurš pats nespēja izdzīvot, viņš ir absolūti atkarīgs no saviem vecākiem. Absolūti. Un tieši tāpēc viņš arī ir absolūti atvērts viņiem. Viņš ir spiests būt viņiem atvērts, jo viņš ir absolūti atkarīgs no viņiem. Ja vecāki bērnam nodara pāri, un tas tā notiek, diemžēl, šajā pasaulē, un dažkārt tas notiek diezgan sistemātiski, un tādas ir daudz cilvēku bērnības pieredzes un atmiņas, tad bērns diezgan agri iemācās, ka emocionāla atvēršanās nozīmē sāpes. Un tāpēc drošāk ir dzīvot neatveroties. Drošāk ir dzīvot neusticoties un nepaļaujoties. Un tad mēs satiekamies viens ar otru, kas esam noslēgti cilvēki, uzbūvējuši bunkurs apkārt, skatāmies caur šaujam lūku un esam gatavi nošaut katru, kas pienāk tuvāk pa 10 metriem. Vēlāk dzīvē, kad mēs jau esam pieauguši cilvēki, šādu negatīvu pieredzi var ietekmēt un mainīt tikai pozitīva emocionāla pieredze. Ja? Citādi nekā. Tev var teikt, tevi var mudināt, tev var stāstīt visu ko, bet ir jābūt pozitīvai emocionālai pieredzei, lai es pēkšņi saprastu, ka nu, nav jau laikam tik traki tomēr. Ja? Es drīkstu arī mazliet atvērties un mazliet uzticēties. Tai emocionālai pozitīvai pieredzei ir jābūt. Atkal, vai mēs to saņemam no tuviniekiem, vai mēs to saņemam no draugiem, kolēģiem, vai varbūt no profesionāliem terapeitiem, kuriem mēs maksājam par katru psihoterapijas seansu, bet tādai pieredzei ir jābūt. Vai varbūt mēs to iemantojam garīgā pārdzīvojumā, reliģiskā pārdzīvojumā. Vai tas būtu dievkalpojumā, vai tas būtu svētceļojumā, vai tas būtu bībeli lasot, vai tas būtu lūkšanā gremdējoties. Arī garīgā reliģiskā pārdzīvojumā šī mīlestības pieredze ir jāsaņem. Bez tās mīlestības pozitīvās, veselīgās, patiesās mīlestības pieredzes, bez tās arī mēs uz priekšu nekādi netiksim. Jo redziet, kāpēc? Tāpēc, ka mums, nu, mums ir jāzina, uz kurieni tad doties. Mums ir jāzina, kādam tad ir jāizskatās tam vēlamajam rezultātam. Nu, mēs konstatējām, lai kaut kur dotos, jāzina sākumpunkts. Nu, tad drosmīgi metamies iekšā sākumpunkta. Izpētīšanā konstatējam visus tos mēslus, kas tur ir, un viņi tur ir daudz, un mēs sev nemelojam, un mēs... Jā, mēs redzam, un mēs jūtamies sāpināti, un mēs sērojam, un tur ir vesela plejāda ar visādām emocijām, kuras tur nāk laukā, kad mēs tur sevi beidzot ieskatāmies sevī patiesi. Bet tad mums ir jāzina arī kaut nedaudz, nu kā tad izskatās tas vēlamais rezultāts, uz kuru mums tad būtu jātiecās. Tāpēc mums tā patiesā mīlestība kaut nedaudz kaut kā ir jāpagašo, mums viņa ir kaut kur jāierauga, viņa mums ir kaut kur mazliet, kaut vai jāsatver aiz astes, aiz kaut kāda dzīpariņa galiņš ir jānotver, ja, lai mēs zinātu, pa kuriem mēs varam virzīties uz priekšu. Tas ir pieredzes jautājums. Bet piedodiet man, tagad man tas jums ir jāizstāst vienkārši. Un lekcija ir lekcija, lekcija ir intelektuāla klausīšanās šobrīd. Tas ir pieredzes jautājums. Bet, nu tomēr, ļaujiet man jums kaut vai intelektuāli, kaut vai lekcijas veidā mazliet ieskicēt, iezīmēt, kas tad ir tas vēlamais rezultāts, kurš mums ir tur priekšā jāierauga, kaut kur jāsagaršo, jāsameklē, jāatrod, un mēs par to mazliet vēl parunāsim vēlāk, bet... Šobrīd ļaujiet man ieskicēt, kā izskatās veselīgas attiecības puslīdz veselīga, kvalitatīva, patiesa mīlestība. Un šeit es arī gribu atsaukties uz manis jau minēto Davidu Ričo, kurš runā par to, ka mīlestībai ir 5, viņš izdala 5 ļoti konkrētas komponentes. Ļoti konkrētas 5 komponentes.
kas vienlaikus, viņš saka, ir tādi cilvēki identitāte veidojoši bloki. No šiem sastāv mūsu identitāte. Atņemiet mums kaut ko no tā, neiedodiet mums kaut ko no tā, kaut kas mūsos ir deformēts. Neļaujiet piedzīvot kaut ko no šīm komponentēm, mēs nejūtamies līdz galam mīlēt. Mīlestība, viņš saka, ir piecas konkrētas komponentes. Tā pirmā ir, un tās iet tādā secībā, tās būvējas vienu uz otras, tā pirmā ir uzmanība. Lai attiecības vispār sāktu veidoties, otrs cilvēks ir jāpamana. Viņam jāpievērš uzmanība. Jūs zināt, kā tas kādreiz ir, kad tev nepievērš uzmanību. Tu stāvi vai tu sēdi, un otrs tev iet garām kā tukšai vietai. Un tu varbūt gribētu, bet nē, tu tiec ignorēts. Vai nu vienkārši neesi pamanīts, nu tas vēl tad tā. Bet tas trakākais ir, ka kādreiz mēs patiešām ignorējam cilvēkus. Un vēl trakāk, mēs kādreiz pat ļaujam manīt viņiem to, ka mēs viņus ignorējam. Nu, mēs viņus patiesībā gribam tādā veidā sāpināt, ja? Atņemot viņiem šo pašu bāzisko pieredzi. Tevis nav, tu esi tukša vieta, lai tev sāp. Ja? Tas nozīmē atņemt šo pašu bāzisko izjūtu, uzmanību. Tad, kad, nu tomēr, ja mēs tajās attiecībās gribam ieiet, mēs esam pamanījuši otru cilvēku, mēs esam pievēršus viņam uzmanību, tad, kad mēs pamanam otru cilvēku, kad mēs pamanam otru cilvēku klātbūtni, mēs instinktīvi reaģējam uz to. Reaģējam vai nu ar noraidījumu, vai nu ar pieņemšanu. Ja? Vai nu atstumjamies, atgrūžamies, distancējamies. Nu, kaut kas tur ir tajā otrā tāds, ka mums gribas ieturēt distanci. Vai arī mēs pieņemam šo cilvēku. Tad, kad mēs ejam vienkārši pa ielu, kaut kur Rīgā, kur daudz cilvēku, mēs vienkārši ejam pa ielu vai braucam sabiedriskā transportā. Mēs pamanām cilvēkus, jā, tur viņi ir, bet viņi mums ir objekti. Tie cilvēki, kas iet pa ielu vai ir kaut kur tramvajā, viņi ir objekti tikai. Bet piepieši kāds no viņiem tramvajā nostājas man blakus, un es jūtu smirdu. Vienkārši smird. Šausmīgi smird. Labi. Viņš ir pievērs sev man uzmanību. Bet vai es viņu pieņemu? Tajā brīdī tā sajūta ir tāda, man gribās aiziet uz tramvaju otru galu. Tik neciešami viņš smird. Tā kādreiz ir. Un tās ir tādas visnotaļ gandrīz vai automātiskas reakcijas mūsos dažādās dzīves situācijās. Cilvēks vai nu mums ir simpātisks, un mēs tā kā pieņemam viņa klātbūtni, vai nu mēs tā kā gribam nodistancēties no viņa. Ja attiecībām ir tālāks turpinājums, un tās kļūst mums aizvien svarīgākas, tad respektīvi tas otrs cilvēks mums kļūst aizvien nozīmīgāks, un mēs tad vēlamies piedzīvot nākamo fāzi. Mēs gribam, ka mūs novērtē. Novērtē pozitīvi. Ka šis otrs cilvēks kaut kādā veidā apliecina mūsu vērtīgumu. Cilvēkam ir neiespējami dzīvot, ja viņš neizjūt savu vērtīgumu. Mums ir jāizjūt savus vērtīgumus. Jo zemāk ir mūsu pašvērtība, jo izmisīgāk ir mūsu centieni to celt. Jo tas ir izdzīvošanas jautājums. Tas nav tāds untuma jautājums, tas ir izdzīvošanas jautājums. Jo zemāk pašvērtība, jo izmisīgāk mēs cenšamies to celt. Un visā ātrākais veids, kā var pacelt savu pašapziņu, ir kāds? Jā, noliekot citus. Tas ir visā ātrākais veids, kā šķietam pacelt savu pašapziņu. Tāpēc visur tur, kur mēs esam cilvēki kopā, aprunāšana un savu līdzcilvēku nolikšana
ir ļoti, ļoti izplatīta praksa. Tas ir ātrākais veids, kā cilvēks šķietami paaugstina savu vērtību. Jo viņš vienkārši padara tumšāku fonu, uz kuru viņš tur sevi parāda. Un tas ir tā ir šķietamība, protams. Ja tu vienkārši to fonu nokrāso melnu, tad tev liekas, ka tu pats esi balts. Bet, ja tā novērtēšana ir notikusi, un mēs patiešām esam pamanījuši cilvēku, pieņēmuši cilvēku un apliecinājuši viņu vērtību, tad vērtīguma izjūta laikam sasniedz savu kulmināciju tajā brīdī, kad mēs apzināmies, ka otrs cilvēks man ir pieķēries. Viņš ne tikai ir mani pamanījis, ne tikai mani pieņēmis, ne tikai apliecinājis, ka es esmu vērtīgs, bet es jūtu, viņš man ir pieķēries kaut kādā veidā. Ja? Pieķeršanās. Pieķeršanās ir vēl nākamais ķieģelītis tajā mīlestības pieredzē. Emocionāli pieķēries. Viņš ir vērsts uz mani. Viņš vēlas būt kopā ar mani. Tas ir ļoti svarīgi. Ja es gribu izjust, ja es gribu sacīt, ka mums ir mīlestības attiecības, man ir jāizjūt, ka šis cilvēks ir man pieķēries. Un visbeidzot, mīlestības pieredze ir pabeigta un pilnīga vienīgi tad, ja mēs ieliekam vēl visā tajā pēdējo ķieģelīti, pēdējo bloku, proti otrs ir pieņēmis mani absolūti līdz galam, ļaujot man būt tādam, kāds es esmu. Ļaušana būt pašam. Tas ir signāls, ka es drīkstu eksistēt. Es tāds, kāds es esmu. Es drīkstu šajā pasaulē eksistēt. Jo viņš man ļauj to darīt. Man nozīmīgais cilvēks ļauj, viņš pieņem mani tādu, kāds es esmu, viņš pieķēries man, viņš novērtē man, viņš ļauj man būt tādam, kāds es esmu. Man eksistence ir attaisnota. Esmu pamanīts, pieņemts, novērtēts, nepieciešams vēl kādam, tieši tāds, kāds es esmu. Šī ir mīlestības pieredze, šī ir identitātes bloki. Ja kāds no šiem blokiem mums iztrūkst, mums nav izjūtas līdz galam, ka mēs esam atrodamies mīlestības attiecībās. Lieka piebilst, ka ideālā varianta nav, to mēs jau zinām. Pat visperfektākie vecāki nespēj absolūti visā pilnībā, nav spējīgi šo mūsu vajadzību pēc absolūtas pilnīgas mīlestības piepildīt. Jo esība, realitāte ir vienkārši pārāk apjomīga, pārāk sarežģīta, pārāk mainīga, pārāk neprognozējama, līdz ar to nekontrolējama. Un nav viena vienīga avota, kur mēs šo pieredzi varam iegūt. Nu, vecāki. Nav. Tas nekas. Mēs drīkstam šo pieredzi meklēt visu savu dzīves laikā. Mēs drīkstam šo mīlestības pieredzi, tā sakot, sakasīt arī citviet. Meklēt un atrast citus avotus, kur pa drusciņai, pa gabaliņam mēs varam tā kā tādu puzli likt kopā šo mīlestības pieredzi. Tas nav nekas nepareizs, tas nav nekas slikts. Mēs varam kaut ko paņemt no vecākiem, kaut ko varam paņemt no kolēģiem, kaut ko no draugiem, kaut ko no kaimiņa, kaut ko no, nezinu, kaut kāda sava iemīļot aktieru, uz kuru mēs skatāmies pa televizoru vienmēr, ja? Mēs drīkstam šo mīlestības pieredzi sakasīt kaut kur no malu malā. Mēs tā arī daram. Mums jau nav tam jālūdz atļauj, mēs to vienkārši automātiski daram, jo mums tā ir nepieciešama. Deivids Ričovs šajā grāmatā, kad pagātni tagad neapraksta vienu konkrētu mehānismu, kā mēs to daram, viņš to nosauc par pārnesi. Droši vien es neiedziļināšos tajā mehānismā, tas ir ļoti interesants, un šī mehānisma, atkal jāsaka apzināšanās vai neapzināšanās, ir ļoti izšķiroši dažkārt arī mūsu attiecībās, kuras mums ģimenē veidojas starp vīru un sievu, piemēram, vai mīļotiem cilvēkiem.
Jo dažkārt mums liekas, ka mums ir attiecības vienam ar otru, bet īstenībā izrādās mēs izspēlējam scenāriju, kas ir uzrakstīts jau sen, kaut kad mūsu bērnībā. Un mūsu šī brīža līdzcilvēki ir tikai tādi mūsu pašu piemeklēti lomu izpildītāji. Bet scenārijs tiek izspēlēts tas kaut kāds sākotnējs. Bet tas ir cits stāsts. Bet tas, kas mums kā kristīgiem cilvēkiem ir jāsaprot, ka viens no, un tagad ir tā varbūt tā svarīgākā daļa vai lieta vai brīdis, ka mēs kā kristīgi cilvēki šo mīlestību drīkstam un varam, un mums tas ir jādara, mēs to varam meklēt arī pie Dieva. Jo atcerēsimies, kādu secinājumu pieredzē balstītu secinājumu izdara Jānis, kad viņš 3 gadus bija gājis Jēzum līdzi. Atcerieties, pirmajā vēstulē Jānis raksta, Dievs ir mīlestība. Dievs ir mīlestība. Un Kristus personā, Kristus dzīvē, Kristus būtībā šī Dieva klātbūtne, šī mīlošā, labvēlīgā Dieva klātbūtne izpaudās visā pilnībā, cik vien cilvēka dzīvē tā var izpausties. Un vēl vairāk par to atcerēsimies Induļa šī rīta sprediķi, kurā viņš sacīja, ka Kristus piedzimst apstākļos, nu, tik apšaubāmos un tik nērtā situācijā, kas ir tik nepieņemam daudziem cilvēkiem, ka liekas tīri cilvēcīgi, ņemot vērā, lūk, visus tos spēkus un apstākļus, kas tur automātiski darbojās, nu, tur nekam labam nevajadzēja iznākt. Bet tā Dieva klātbūtne Jēzus dzīvē ir tik intensīva un spilgta, ka to mīlestību nekas nevar apslāpēt, to nekas nevar apslēpt. Jēzus dzīvē tā parādās, tā spraucās, tā izgaismojas par spīti visam, kas tur apkārt notiek ap Jēzu. Dievs ir mīlestība, un viņa būtība pilnībā atklājas Kristu. Līdz ar to, ja mēs pirms brīža konstatējām, kas ir pilnīgas mīlestības komponentes, kas ir patiesas mīlestības komponentes, tad mums ir jāierauga, ka Dievā visas tās ir. Ka Kristu visas šīs komponentes ir. Visas tās 5 svarīgās komponentes ir piedzīvojums Kristus personā, tās ir piedzīvojums Dievā. Un tāpēc mums, kā kristīgiem cilvēkiem, Dievs ir un var būt šīs mīlestības avots. Tās mīlestības, kas pietrūkst mums, pie mūsu līdzcilvēkiem, viņš ir tās avots. Uzmanība. Iziesim vēlreiz cauri šīm 5 komponentēm, bet paskatīsimies, kā tās atklājas Dievā, kā tās atklājas Kristu. Uzmanība. Uzmanība nozīmē pamanīt tātad otru, sadzirdēt otru, viņa pateiktos vārdus, viņa izrādītās jūtas, dažkārt ļoti slēpti izrādītas un tomēr viņa piedzīvo to pieredzi. Pievērst otram uzmanību nozīmē uztvert viņu nopietni, ja? Uztvert viņu nopietni, tātad arī respektēt. Tas ir tā kā gādīgi un mīloši vecāki, nu šajā tādā labākajā variantā. Viņi ko dara? Viņi vēro savu bērnu. Viņi vēro savu bērnu un atkarībā no situācijas, atkarībā no vecumposma, atkarībā no dzīves perioda, viņi sniedz bērnam atbilstošo gādību un rūpes. Ja nepieciešams, atbalsta viņu, ja vajadzīgs, dod padomu, dažkārt varbūt izsaka brīdinājumu, varbūt pat izsaka aizrādījumu. Ja? Bet kas ir tas svarīgais? Viņi redz, kas tajā brīdī tam bērnam ir vajadzīgs. Jo viņi viņu uzmanīgi vēro, viņi pazīst savu bērnu. Viņi zina, ja šajā brīdī es viņu palaidīšu vienkārši tāpat neko nepasakot, tas nenāks viņam par labu. Tāpēc tu viņu pieturi un izsaka viņam aizrādījumu.
Vai šajā brīdī tu zini, ja tu neatbalstīs viņu šajā brīdī, viņam tas ļoti sāpēs. Tāpēc tu atbalsti viņu šajā brīdī, lai ko tas tev pašam maksātu. Jo tu pazīsti savu bērnu, tu esi pievērsts viņam, tu zini viņu, tu esi uzmanīgs pret viņu. Draugi, tieši tas pats ar Dievu, tieši tas pats ar Kristu. Ja mēs lasām jaunās derības lapus, ja mēs vērojam Jēzus dzīvi, ja mēs cenšamies iejusties Jēzus dzīvē un to cilvēku dzīvēs, kas bija viņam apkārt, Jēzus to tik vien darīja, kā katrā noteiktā situācijā iedziļinājās cilvēkos, kas viņam bija pretī, lai tieši tiem cilvēkiem pateiktu to, kas viņiem ir jādzird, kas viņiem ir jāzina. Atcerieties, kā man iemantot pestīšanu? Ko man darīt, lai iemantoju mūžīgo dzīvību? Vienā gadījumā atbilde ir tici. Tici vien uz Jēzu Kristu un tu dzīvos. Citā gadījumā atbilde bija pārdod visus, kas tev ir, izdal nabagiem un tad nāc man līdzi. Divas radikāli pretējas atbildes. Tāpēc, ka divas radikāli pretējas situācijas, divi radikāli pretēji cilvēki. Tas, ko tu pasaki vienam, tas nedar otram. Jēzus tādā ziņā viņš vienmēr raudzījās uz cilvēkiem, kas bija viņa priekšā, un ja kāds pie viņa vērsās ar jautājumu, viņš pazina šī cilvēka sirdi, viņš zināja šī cilvēka sirdi. Dievs ir pievērsts cilvēkiem. Daudz psalmi par to runā. Arī, piemēram, 33. Psalmā Dievs īpatnē izveidojas viņu sirdis un vēro visus viņu darbus. Vai Salamana pamācība grāmatā, tā kunga acis ir visur. Tās noraugās kā uz ļaunajiem, tā uz rimtajiem. Mēs dažkārt šīs rindas lasām tādā apdraudējuma nozīmē. Nu, Dieviņš skatās, ja kas dabūs pa pirkstiem. Bet šeit nav apdraudējums obligāti iekšā. Tas ir, ko mēs tur ielasam. Tas, kas šeit ir iekšā, ir tas, ka Dievs ir pievērsts mums. Neviens nezina mūs labāk kā Dievs. Neviens nepazīst mūs labāk kā viņš. Mēs paši sevi pat tā nepazīstam, kā viņš pazīst mūs. Viņš ir iedziļinājies mūsos. Viņš ir pamanījis mūs. Viņš raugās uz mums. Pats pamats mums ir iedots. Ja vien mēs to spētu apzināties, ja vien mēs to spētu saprast, ja vien mēs tam tā varētu atvērties, ka Dievs raugās uz mani ar savu labvēlību, ar savu mīlestību, viņa acis ir pievērstas man, lai kur es būtu, lai kas ar mani notiktu, viņš zina, kas man ir nepieciešams. Pieņemšana. Nākamais bloks. Dēvids Ričau saka, ka mūsu spēja būt tuviem pieauga proporcionāli tam, cik mēs jūtamies droši. Savukārt drošība ir saistīta ar to, cik autentiski drīkstējām būt un kā tādi bijām pieņemti dzīves sākumā. Tātad, ja bērnībā mēs jutāmies droši, ja bērnībā drīkstējām būt tādi, kādi bijām, tad izaugam par drošiem cilvēkiem. Ja izaugam par drošiem cilvēkiem, mums nav grūtības būt atvērtiem. Citējot Ričo, ja bērnībā netikām akceptēti, vēlāk mēs varētu justies neadekvāti un pat izjust kaunu par sevi. Jūs zināt, kā tas ir? Gribēdami savaldīt savus bērnus, mēs viņus drīpelējam, mēs viņus tur baram, mēs viņus tur kauninam, mēs tur, pat sakot, mēs viņus presējam gan emocionāli, gan fiziski. Mēs nemitīgi viņus nepieņemam tādus, kādi viņi ir. Mēs nemitīgi izdaram uz viņiem spiedienu. Un tad mēs brīnamies, ka mūsu bērni izaug par nedrošiem cilvēkiem. Respektīvi, pieņemšanai pret tēja ir moralizēšana. Un mēs moralizējam. Diemžēl. Jēzus, palasīsim evaņģēlijus, viņš nekad nemoralizēja.
Viņš tur nekratīja ar pirkstu, viņš tur nebakstīja ar pirkstu, viņš nekaunināja, viņš nenosodīja cilvēkus kā tādus. Jā, viņš dažkārt atļāvās pabrīdināt, ka ja jūs tā turpināsiet, tas labi nebeigsies, bet viņš nemoralizēja. Pieņemšanas nozīmi cilvēka attīstībā nevar pārvērtēt, jo tikai tāds cilvēks, kuru ir pieņēmuši citi, viņš spēja pieņemt pats sevi. Un tikai tas, kurš ir spējīgs pieņemt pats sevi, jutiesies šajā pasaulē drošs un pasargāts. Un viņam nebūs iekšējas nepieciešamības darīt pāri citiem. Jo mēs daram pāri citiem, tāpēc, ka jūtamies nedroši. Tāpēc, ka jūtamies konkurējoši. Tāpēc, ka mums liekas, ka jāizdara preventīvs uzbrukums. Tāpēc mēs daram pāri dažkārt. Citiem vārdiem, tā sākotnējā pozitīvā pieredze lielā mērā noteiks cilvēka vērtību sistēmu pēc tam. Un, draugi, vai tad mēs būtu pārsteigti šo visu zinot? Ja mēs lasām pie apustuļa Pāvila, kā viņš mudina savus lasītājus vēstulē romiešiem, tādēļ pieņemiet cits citu, kā arī Kristus mūs ir pieņēmis. Pieņemiet cits citu, kā arī Kristus mūs ir pieņēmis. Te ir tas, Dievs mūs pieņem. Dažkārt tam ir grūti noticēt. Jo tas ir saistīts ar mūsu, kā jau sacīja, bērnības pieredzi, kur mēs visu laiku tikām drīpelēti un netikām pieņemt līdz galam. Bet Dievs mūs pieņem. Vēl vairāk. Viņš mūs novērtē. Novērtēšana piešķir pieņemšanai dziļuma dimensiju. Novērtēt otru nozīmē viņa būtību ne tikai pieņemt, bet saskatīt tajā kaut ko vērtīgu. Es ne tikai tevi pieņemu, nu paciešu, ja? Bet es pieņemu tevi, jo tu esi vērtīgs. Es esmu pamanījis tevī kaut ko vērtīgu. Kaut kādu potenciālu, kuru varbūt tu pat vēl nepamani. Bet tad, kad tevī to pamana kāds cits, arī tu to sāc sajust sevī. Tā tas bieži vien notiek skolā. Ar to atšķirās labi pedagogi no pārējiem. Arī labi vecāki. Labi pedagogi pamana potenciālu tajā skolēnā, kur viņš pats to vēl nepamana. Un tad, kad viņš jūt, ka skolotājs viņā kaut ko ir pamanījis, viņš pats arī sevī to sāk just. Un viņā tas sāk atraisīties. Kad Pāvils un arī Jānis rakstīja, abi divi, katrs tur savā brīdī un savā laikā, kad viņi rakstīja, mēs esam Dieva bērni. Tā nebija tikai teorētiska atzīme. Tā bija pieredze. Viņi dalījās savā pieredzē. Viņi bija to piedzīvojuši. Tā bija pieredze, kura pārvērta viņus. Viņi dzīvoja savu dzīvi līdz tam. Bet pēkšņi kāds viņos ieraudzīja Dieva bērni. Tas bija Kristus. Kristus runāja ar cilvēkiem tā, ka viņi ir Dieva bērni. Viņš redzēja cilvēkos šo potenciālu. Viņš redzēja cilvēkos šo dziļāko būtību. Un viņš ar katru cilvēku tā runāja. Katrs cilvēks ir Dieva bērns. Vai viņš runāja ar muitniekiem, vai viņš runāja ar grēciniekiem, vai viņš runāja ar lepras slimniekiem, vai viņš runāja ar farizējiem, vai viņš runāja ar krustā sitējiem. Katrs cilvēks, ar kuru viņš bija kopā, Jēzus acīs, bija Dieva bērns. Viņš izturējās pret cilvēkiem kā pret Dieva bērniem. Viņš ļāva sajusties
cilvēkiem kā Dieva bērniem. Neskatoties, ka ārējie parametri dažkārt uzrādīja pilnīgi pretējo. Ārējie parametri uzrādīja pilnīgi pretējo, bet viņš ļāva tiem cilvēkiem justies kā Dieva bērniem. Tas ir tieši tāpat atkal, lai mums būtu kaut nelaudz tāda iespēja salīdzināt, tas ir tāpat kā labi vecāki mīl savus bērnus. Bērns izaug. Nu, jūsu ķipari, kas te skraida, mēs taču nezinām, kāda viņa izaugs pa cilvēkiem, kas viņa būs. Mazais Ādolfs, uzvārdā Hitlers, arī skraidīja mazās bikšelēs. Mamma viņu ucināja, cerēja, ka viņš kļūs pa mākslinieku, varbūt izaugs pa labu cilvēku. Mēs zinām, kā beidzās stāsts, bet es nešaubos ne mirkli, ka tie vecāki mīlēja savus bērnus. Kā nu viņi prata, protams, bet viņi mīlēja savus bērnus. Labi, vecāki mīl savus bērnus, lai kas ar viņiem notika. Viņš varbūt nomaldījies no ceļa, viņš varbūt kļuvis par ļaunu cilvēku, dara citiem pāri, bet tā mamma zina, kas ir tajā bērnā iekšā, kas ir tajā cilvēkā iekšā. Viņš ir mans bērns. Tas ir tā, kā Dievs raugās uz mums. Mēs varam darīt nejaukas lietas, mēs varam būt apjukuši, mēs varam justies slikti, mazvērtīgi, darīt viens otram pāri, bet Dievs raugās uz mums, un viņš zina, mēs esam viņa bērni. Tas ir kā Jēzus runāja cilvēkiem, tas ir kā viņš ļāva justies mums. Pieķeršanās. Dievs mūs ir pamanījis, viņš uz mums raugās, viņš mūs ir pieņēmis, viņš mūs ir novērtējis, viņš mums ir pieķēries. Lai cik tas nebūtu jocīgi, mēs, kas tad esam tikai cilvēki, Dievs rada universu, planētas, galaktikas, bet mēs lasām Bībelē, Dievs ir pieķēries cilvēkiem, viņam kaut kādā veidā ir svarīgi cilvēki, viņš kaut kādā veidā ar visu savu būtību ir vērsts uz mums. Pārmaiņas dzīvē notiek caur emocionālu pieķeršanos. Turklāt appusē. Mīlestības pieredze ir ļoti individuāla lieta, ļoti personiska lieta. Un tikai caur šo pieredzi, tikai caur šo appusējo pieķeršanos manī sākas kaut kāda kustība, kas mani kaut kur var aizvest. Kā Dēvids Ričo raksta, izveseļošanās ir iekšēja līdzsvara atjaunošana. To nevar panākt ar gribas spēku vai rūpīgu analīzi. To var panākt ar atvēršanos, kas ir jebkuras garīgas pieredzes norma. Atvēršanās ir jebkuras garīgas pieredzes norma. Tikai atvēršanās. Nu, lūk, pieķeršanās pretstats ir atstāšana un distancēšanās. Un, kā jau teicu, viscaur Bībelē mēs patiesībā redzam Dieva pieķeršanos cilvēkam un cilvēcam. Un šajā ziņā mēs nebūsim pārsteigti par cilvēku un Dieva attiecību izteikšanu ļoti intīmos tēlos, pat ļoti seksuālos tēlos. Tiek izteikts attiecības starp cilvēku un Dievu. Atliek mums palasīt Sālamana augsto dziesmu, vai atliek palasīt Hozejas grāmatu, īpaši jaunajā tulkojumā, vai ne? Tie, kas esat paspējuši tur ieskatīties kādreiz. Tas visa Hozejas grāmata ir veltīta tam, ka Dievs pārmet cilvēkam, ka viņš ir netikls, ka viņš ir pametis Dievu, ka viņš ir aizgājis neceļos, ka viņš laiž pa kreisi, tā sakot, ja? Ka viņš ir neusticīgs. Tie tēli ir ļoti intīvi. Jūs atcerties Pāvila vēstuli Efeziešiem, Pāvils raksta, tādēļ cilvēks atstās savu tēvu un māti un pieķersies savai sievai, un tie divi būs viena miesa. Šo pantu mēs parasti lasam laulībās, bet Pāvils nerunā par laulībām. Pāvils turpina, šis noslēpums ir liels,
te es runāju par Kristu un draudzi. To tēlu, kas ir paredzēts pie radīšanas stāsta, intīmu attiecību aprakstīšanai, divu mīļoto cilvēku aprakstīšanai, attiecību aprakstīšanai, ģimenes dzīves aprakstīšanai, to Pāvils izmanto Kristus un draudzes attiecību aprakstīšanai. Tik ļoti Dievs ir vērsts uz cilvēku, tik ļoti viņš ir pieķēries cilvēkam. Mīlestība var izrādīt dažādos veidos, kā jūs zinat, dažādās valodās. Par to Čepmens raksta savā slavenajā grāmatā 5 mīlestības valodas. Bet cita starpā viena no mīlestības valodām ir tad praktiskās izpausmes, kur tu kaut ko dāvini no sevis, kur tu kaut ko atdod no sevis. Tieši to mēs varam redzēt arī Bībelē. Dieva mīlestība pret cilvēku tiek apliecināta visdažādākos veidos, gan verbāli ar vārdiem, gan arī fiziski. Dievs apliecina savu pieķeršanos cilvēkam, savu mīlestību cilvēkam apliecina arī fiziski. Proti, tie ir svētības un auglības apsolījumi. Zemes iemantošana, rāžas novākšana, bērnu, mazbērnu piedzīvošana. Dieva mīlestība nav teorētiska. Tā tiek piedzīvota, cilvēks to izdzīvo ļoti konkrētā, iemiesotā, personīgā veidā. Un visbeidzot, ļaušana būt pašam. Ļaušana būt pašam. Redziet, cilvēka izaugsmes un nobriešanas process ir saistīts ar individu spēju atraisīties no saviem vecākiem un attīstīt sevi kā unikālu no citiem atšķirīgu personu. Mans uzdevums, mans kā individu uzdevums ir kļūt par unikālu personu. Nevis kļūt par savu tēva kopiju vai savas mātes kopiju. Man ir jākļūst pašam par sevi. Un šis process paredz atraisīšanos no vecākiem. Savukārt, daudz ir uzauguši tādās ģimenēs un tādos apstākļos, kur būt tādam, kāds tu esi, nav labi. Tiklīdz kā vecāki pamana kaut ko tevī, kas viņiem nešķiet labs, viņi neļauj tev būt tādam, kāds tu esi. Un dažkārt cilvēki aug ģimenēs, kur ir nepārtraukti jāpielāgojas vecāku, bieži vien nereālām gaidām, nereāliem uzstādījumiem, pretējā gadījumā riskējot pazaudēt vecāku labvēlību, vecāku mīlestību. Un tādējādi daudzos cilvēkos izveidojas tas, ko dēvē par viltus patību. Tas ir tāds cilvēks, kurš ir bloķējis pieeju savām emocijām, kurš nemaz nezina, kas viņš ir, un ko viņš patiesībā vēlas. Tas viņam ir aizslēgts. Viņš zina, kā dzīvot un uzvesties, lai citi būtu ar viņu apmierināti. To viņš pārzina perfekti. Bet viņš nezina, kas ir viņš pats. Viņš nezina, ko jūt viņš pats. Viņš perfekti var nolasīt visu citu izjūtas un vajadzības un spēj tām pielāgoties. Bet kas ir viņš? Ko grib viņš? Un tad ir tā, ka, ja es mēģinu pielāgoties citiem, ja es esmu tāds cilvēks, kurš mēģina pielāgoties citiem, tad ir traki, jo, redziet, reālai dzīvē, reāliem apstākļiem ir tendence mainīties visu laiku. Un pēkšņi cilvēki var kaut ko uzzināt tādu par mani, kas viņiem nepatiks, ar ko viņi būs neapmierināti. Un tad viņi atņems savu labvēlību no manas. Tad, ko es daru? Tad visa mana enerģija, viss mans spēks tiek novirzīts situācijas kontrolēšanai. Es kontrolēju visu un visus. Ja? Un tad ir tāda jocīga situācija, ka no vienas puses es tā kā meklēju citu cilvēku labvēlību, bet beigās tas viss beidzas ar to, ka es kontrolēju visus. Un tad nonākot šāda cilvēka tūmā, izrādās, ka ja viņam ļautu tā turpināt,
tad viņš pārvērstos par vienu despotu, un visiem citiem būtu jādzīvo tikai un vienīgi pēc viņa norādījumiem un pavēlējumiem. Dievs, redziet, draugi, nebaidās zaudēt cilvēku labvēlību. Viņam nav bail zaudēt savu statusu. Līdz ar to viņam nav izmisīgas vēlmes kontrolēt cilvēkus. Dievam nav neerotiskas nepieciešamības kontrolēt cilvēkus, manipulēt ar cilvēkiem. Rezultātā Dievs dara to, kas pienākas patiesā mīlestībā. Viņš ļauj mums būt tādiem, kādi mēs esam. Jocīgi, vai ne? Dievs ļauj mums būt tādiem, kādi mēs esam. Viņš ļauj mums augt, viņš ļauj mums veidoties, viņš ļauj mums meklēt, pētīt, apšaubīt, eksperimentēt, attīstīt savu unikālo personību un kļūt aizvien patstāvīgākiem. Ļoti bieži kristīgā vidē, kristīgā kontekstā mēs runājam par to, ka Jēzus, mēs akcentējam to, ka Jēzus mums ir aicinājis kļūt kā bērniem, vai ne? Mēs labi zinām visu šīs skaistās rakstuvietas. Jā, mums ir jākļūst par debesu tēvu bērniem, bet tikai ar vienu mērķi, lai mēs sajustu un apzinātos Dievu mīlestību. Mums tas vienā brīdī ir jāsaprot. Mēs esam Dievu bērni, uz mums attiecas Dievu mīlestību. Tas ir tas, ko Jēzus grib pateikt. Mēs esam aicināti palikt par Dievu bērniem, nu tādā savā apziņas pieredzē, ka vienā brīdī mūsos tas klikšķis notiek, un es pēkšņi saprotu, bet pāc, es taču esmu Dievu bērns. Tajā brīdī es kļūstu par Dievu bērnu, jo manā apziņā šis klikšķis notiek. Es esmu Dievu bērns. Mēs esam aicināti kļūt par Dievu bērniem, bet ne palikt par infantīliem. Ne palikt par tādiem. Gluži pretēji, ieguvuši jauno identitāti, ieguvuši to mīlestības pieredzi, kaut varbūt sākotnēji pavisam nedaudz, mēs esam aicināti augt un kļūt par aizvien nobriedušākiem, atbildīgākiem un patstāvīgākiem cilvēkiem. Jaunajā derībā vēstulē ebrejiem autors raksta, laika ziņā jums gan pienāktos jau būt par skolotājiem, bet kādam jums atkal izrādās jāmāca Dieva mācības pamatpatiesības? Tā vietā, lai ēstu stipru barību, jūs aizvien vēl dzerat pienu. Nevienam, kas pārtiek no piena, nav patiesības vārda pieredzes, jo viņš ir zīdainis. Bet pieaugušajiem pienākas stipra barība, jo tie ir ievingrinājuši uztveres spēju atšķirt labu no ļauna. Nekavēsimies vairs pie Kristus mācības sākuma, dosimies pretī pilnībai. Kur nu vēl skaidrāk, draugi, pateikt? Kļuvāt par bērniem? Ēdāt mammas pienu? Nu pietiek vienreiz. Iesim uz priekšu. Kļūsim pieauguši, patstāvīgi, atbildīgi cilvēki. Ļoti zīmīgu virzību var novērot vecajā derībā. To mēs esam dažādos kontekstos jau stāstījuši. Proti, jo tuvāk Bībeles iesākumam, jo lielāk ir Dieva iniciatīva un atbildība. Jo tuvāk Bībeles noslēgumam, vecās derības noslēgumam, jo lielāka iniciatīva un atbildība tiek sagaidīta no cilvēka. Tas ir tā kā bērniņš pavisam maziņš, vecāki dara lielāko daļu lietas. Bērns aug, aug viņa atbildība. Un beigās vecāku uzdevums ir palaist to bērnu, lai viņš iet. Lai viņš iet savām kājām, uzņemās atbildību un dzīvo. Ja viņam kādreiz paliks grūti, viņš zinās, kur meklēt mierinājumu, padomu, bet lai viņš iet un dzīvo. Viņam ir jākļūst pieaugušam, patstāvīgam. Un ko dara bērns? Bērns aug, un viņš, ziniet, no psiholoģijas viedokļa, ko izdara? Viņš
internalizē, padara iekšējas sevī vecāku vērtības. Tās vērtības, kuras vecāki viņam kādreiz mācīja, stāstīja no ārpuses, tā sakot, ar laiku viņš tās uzņem sevī. Un tad, kad viņš ir izaudzis, vecāki ir viņā iekšā. Un klausieties, kas ir vecās derības turpinājums? Vecās derības turpinājums ir jaunā derība, kas pēkšņi runā par Dievu cilvēkā. Dievs, kas iemiesojies Jēzu no Nāceretes. Dievs cilvēkā. Dievs mūsos. Dievs, tā sakot, internalizēts, padarīts par iekšēju pieredzi. Dievs nevis kaut kur ārpusē, kas man tur kaut ko stāst, no ārienes kaut ko, bet viņa pieredze manī pašā. Redziet dzīve, nu, tas viss, ko mēs dzīvojam, dzīve, savstarpējās attiecības, tas ir process. Tas ir process, kurā, kā mēs ceram, kā mēs paļaujamies, un kā kristīgi cilvēki, kā mēs ticam, ka šajā procesā notiks kāda attīstība. Prot, mēs ceram, paļaujamies un ticam, ka ar katru dienu, kurā mēs piedzīvosim un apzināsimies Dievu mīlestību, ka ar katru dienu mēs jutīsimies aizvien drošāk un pārliecinošāk. Lai no apzinātības pozīcijām izvērtētu savas attiecības ar cilvēkiem. Mēs zinām, kas ir Dieva mīlestība, mēs piedzīvojam Dieva mīlestību, tā ļauj mums justies drošākiem, un būdam drošāki, mēs arī ļaujamies pētīt realitāti. Mēs nebaidāmies no realitātes. Tas ir tā kā mazais bērniņš, uzlādējis baterijas pie mammas, viņš ir gatavs doties plašajā pasaulē, līdz tam zāles kumšķītim, jo tur kaut kas kustās. Un viņš dodas tur, un viņš pēta, jā, un tad viņš paslīd, un tad viņš nokrīt. Un tad viņš sāk raudāt, un tad viņš skatās, kur ir mamma. Nu, tad ir baterijas atkal jāuzlādē. Tas ir tieši tāpat ar mums. Uzlādējuši baterijas, piedzīvojuši, ko nozīmē Dieva žēlastība, klātbūtne, mīlestība, vadība, viss tas labais, ko Dievs mums grib dot, mēs jūtamies drošāki, lai dotos pētīt pasauli, lai dotos pētīt realitāti. Tajā skaitā sevi, kas es esmu, kur es esmu, kas ar mani notiek. Šajā dzīves procesā mēs ceram, paļaujamies un ticam, ka piedzīvojuši Dievu mīlestību, mums jo dienas, jo mazāk būs iebildumu pret dzīvi un realitāti, kāda tā ir. Piedzīvojuši Dievu mīlestību, mēs aizvien vairāk jutīsimies, ka dzīve, nu, ir jau laba. Jā, nu, tur notiek kaut kas, un te notiek kaut kas, un tur nevienmēr tā. Bet, ziniet, nu, visā visumā jau ir laba. Jo dienas, jo mazāk mums būs iebildumi pret dzīvi, kāda tā ir. Šajā dzīves procesā, šajā attiecību procesā, piedzīvojuši Dievu mīlestību, mēs ceram, paļaujamies un ticam, ka saņēmuši šo Dievu labvēlību, mēs aizvien brīvāk spēsim to sniegt arī citiem. Ja man kaut kas ir, un ja man kaut kas ir vēl, un es sāku just, ka man paliek pāri, nav taču grūti padalīties. Nu, ja tev ir pāri, ja tev paliek pāri, nav taču grūti padalīties. Ja tu esi caurumains, ja tu esi izslāpis pats, tad tevī var liet iekšā, cik grib. Tas viss tā kā caurā mucā bieži vien. Bet ja no Dieva mēs šo mīlestību saņemam, tad kāpēc, lai mēs to nemācītos dot arī citiem cilvēkiem.
Mēs ceram, ka mēs aizvien brīvāk spēsim to darīt. Mēs paļaujamies uz to, mēs ticam tam. Saņēmuši šo mīlestību no Dieva, mēs ceram, paļaujamies un ticam, ka aizvien skaidrāk redzot realitāti, mūsos pieaugs pateicība par svētību, ko piedzīvojam. Jo, lai arī cik dramatiski bija šīs lekcijas iepriekšējās dienās, tur bija arī tēma par svētībām. Lai cik briesmīgi mums brīžiem liktos savu dzīve, tajā ir ļoti daudz kā laba un svētīga. Bet ja mēs atsakāmies vispār uz dzīvi paskatīties, mēs neredzēsim arī tās svētības. Ja mēs uzdrošināmies uz dzīvi paskatīties, mēs tur redzēsim slikto, bet mēs arī sāksim redzēt labo. Jo labais un sliktais ir kopā, tas ir tur iekšā dzīvē. Tu nevar dabūt labo, nepaņemot slikto. Tu nevar ieraudzīt labo, neieraugot slikto. Jo ir tikai divi stāvokļi. Vai tu esi akls, vai tu esi redzīgs. Ja tu esi akls, tu esi akls. Tu neredzi ne labo, ne slikto. Tu dzīvo vienkārši tumsā, vai ilūzijās, vai sapņos. Bet ja tu esi redzīgs, tu redzi, jā, gan slikto, bet tu redzi arī labo. Un uz to mēs ticam, uz to mēs paļaujamies. Kad kļūdam redzīgāk, mēs spēsim pateikties arī par to labo. Un visbeidzot, mēs arī ceram, paļaujamies un ticam, ka mēs neatlaidīsimies un aizvieniesim uz priekšu. Jūsdami prieku par katru jaunu solīti. Tas ir gluži kā mazais bērniņš, kad viņš mācās iet un staigā, viņš apgūst kaut ko jaunu. Tas ir brīžiem biedējoši, bet tas arī ir interesanti. Kaut ko iemācīties. Ja tu nemāki braukt ar velospēdu un tev uzliek pirmo reizi uz velospēdu, tas ir diezgan bailīgi. Tu saproti, ka tu vari nokrist un sasisties, un visticamāk to arī nokritīs un sasitīsies. Bet ja tev blakus ir mīlošs un atbalstošs cilvēks, kurš tev mazliet pietur, mazliet piekoriģē, un vienā brīdī tu uzķer, kā tas ir braukt ar velospēdu, nu tad parasti tie, kuri tikko ir iemācījušies braukt ar velospēdu, viņi visu to dienu arī nobraukā. Jo tu pēkšņi uzķēris, cik tas ir forši. Tā ir pilnīgi jauna pieredze. Tāpat ar mūsu garīgo dzīvi, tāpat ar mūsu attīstību, briedumu. Kaut ko jaunu iemācījušies pie sevis, kaut ko jaunu sapratuši, kaut ko jaunu atklājuši, tas ir interesanti. Tur tu pēkšņi jūti, ka tu vari kaut ko izdarīt. Bet redziet, draugi, beigu beigās jau ir tā, ka jāatgriežās atpakaļ pie tā, kā tas ir. Un proti, realitāte ir pārāk kompleksa. Realitāte līdz ar to ir pārāk neprognozējama. Mēs nevaram viņu nomanipulēt un nokontrolēt. Es varētu jums stāstīt no rīta līdz vakaram. Mēs varētu pārrunāt miljoniem tehnikas un pieņēmiem. Un tam visam ir sava vieta. Mums ir jāsaprot, kur mēs esam. Mums ir jāzina, uz ko mums ir jātiecās. Mums ir mazliet jāpiedzīvo caur izmisumu un drosmi, un mums ir mazliet jāpiedzīvo patiesa mīlestība, vai vismaz jāzina, uz ko tiekties. Mēs varam mēģināt kopā to darīt viens ar otru, un mums tas ir jādara. Bet mums beigās vienalga ir jāatcerās, ka dzīvē ļoti daudz vietas ir jāatvēl pacietībai. Pacietībai. Un paļāvībai. Jo tā, kad tu tā sāc vērot dzīvi, tu konstē, es zinu, tas ir tāpēc. Es zinu, tas darbojas tā. Es redzu, pie šitiem cilvēkiem notiek tas. Tu vēro aizvien vairāk un vairāk dzīvi, un tu pārliecinies, ka dažkārt
lietas vienkārši notiek. Un tu nesaproti, kāpēc. Viņas vienkārši notiek. Un tad ir tā, kā sacīja Induls no rītas prediķī, visi parametri rāda, ka vajadzētu būt tā, bet tur notiek citādāk. Tur kaut kādā veidā tā Dieva žēlastība un svētība tomēr ir izlauzusies cauri visiem likumiem, likumsakarībām, bioloģijām, psiholoģijām un tā tālāk un tā joprojām. Un tu piedzīvo to, ka Dievs ir. Un tu saproti, ka tev ir jādara viss, bet dažkārt Dievs dara vienkārši savu darbu. Un viņa žēlastība ir piedzīvojama, un tā attiecas arī uz mums un mūsu dzīvi. Lūk, draugi, man jau liekas, ka visa patiesība ir pateikta. Ir jāpiedzīvo mazliet izmisuma, ir vajadzīga mazliet drosmas, ir vajadzīgs mazliet kaut kur uzķert mīlestības pavadienu, ir jāsaprot, kur mēs atrodamies, un bezbailīgi jāiet uz priekšu, jo automātiski notik tikai mammas vēderā. Šobrīd ir vienkārši jāiet uz priekšu, lai arī ir grūti un būs grūti, dzīve ir iespējama, jo Dievs ir lielāks par mūsu dzīvi, viņš ir lielāks par visu nosacītību, un viņa mīlestība ir tā, kuru uzķerot, kuru apzinoties, kurā patveroties mūsu dzīvēs var notikties liels pārmaiņas. Ja jūs jautātu, bet kā tad to Dieva mīlestību piedzīvot? Draugi, nu šis ir viens no tiem brīžiem. Tas, ka mēs esam kopā, tas, ka mēs lūdzam kopā, tas, ka mēs lasam Bībeli kopā, tas, ka mēs piedzīvojam Dievu klātbūtni vakarēdienā kopā, tas, ka mēs svētījam viens otru kopā, tas, ka mēs aizlūdzam viens par otru, tas viss, šis viss piedarās pie tā, kādā veidā Dievs ir klātesošs mūsu dzīvē ar savu mīlestību. Āmen. Vai jums ir jautājumi? Es saprotu, ka četros mums ir nometnes noslēgums. Šobrīd ir plus četri. Tātad mums ir brīdis, kad jūs vēl varat kaut ko pajautāt. Es ceru, ka tie cilvēki, kas bija satraukušies pēc vakardienas, nu kaut nedaudz, es ļoti gribētu cerēt, zinām tādu iekšēju mieru esat iegūt. Tātad, vai ir jautājumi? Ja nav, tad nav. Es negribu jūs spīdzināt. Man te ir karsts. Man ir jautājums. Jā, mēs tur runājam par to, ka kaut kur ir jāiet. Bet, ja mēs lasām Bībelē, tad mēs redzam no Jēzus tikai to daļu, kad jau viņš ir, nu, jau ir Jēzus. Ar to pirmo daļu, kā viņš es turēja nonācis, mēs neredzam. Man jautājums ir, kāpēc tā? Kā Jēzus kļuva par Jēzu? Jā. Viņš piedzima. Pirmie trīs gadi? 30. Ā, 30. Ā. Nē, nu redziet, tajos trīs, tur ir tā, ka jūs zinat, viņš piedzima, tas mums tiek pateicis, tad mēs redzam viņu 12 gados, un tad redzam ap 30. Un tad tur starp tiem 12 un 30, viņš bija Ēģiptē. Un tad viņš bija Tibetā, un tur viņš piedzīvoja visādas lietas. Tā mēdz stāstīt. Bet tas šajā gadījumā no manas puses kā joks. Jēzus mums netiek rādīts kā piemērs tam, kā mums nokļūt kaut kur. Bet Jēzus mums tiek rādīts kā tāds, kurš jau ir gatavs un spējīgs iet mums blakus, kad mēs esam ceļā. Jums tur ir taisnība. Mēs redzam, lai gan ir kaut kādi brīži, kur mēs jūtam arī to, ka pats Jēzus vēl nu, tā kā ir mazliet ceļā. Nu, piemēram, viena tāda izteikta epizode Ģetsemanes dārzā.
kur mēs redzam, kā viņš baiļojās, kur mēs redzam šīs viņa cilvēciskās emocijas, kur mēs redzam šo iekšējo viņa stāvokli, ka viņš labprāt gribētu, ka tas biķeris iet garām, bet viņš tomēr uzticās Dievam. Nu, jā, mums nav īpaši daudz atklāts par Jēzus iekšējiem emocionāliem pārdzīvojumiem. Bet tas, kas mums ir atklāts, ir, jā, dažkārt mēs redzam, ka viņš raud, dažkārt mēs redzam, ka viņš dusmojās, dažkārt mēs redzam, ka viņš ir izmisis, bet tas ir tādas mazas epizodes, bet tas, kas mums ir diezgan daudz atklāts, ir, ka viņš runā ar Dievu kār tēvu, un ka viņš ļoti bieži ir kopā ar tēvu. Agrās rīta stundās, vientuļos brīžos, mēs lasām viņš iet lūgt Dievu, viens pats kaut kur, prom no visiem pārējiem. Un es domāju, tur mums mazliet atklājas tas, kādā veidā arī mēs varam šo ceļu iet. Proti, uzlūkojot Dievu kā tēvu, ļaujoties Dievam kā tēvam, un meklējot un atrodot tos klusos nosacītus vairāk vai mazāk vienatnes brīžus kopā ar viņu. Tas ir tas zināmais ceļš. Sakiet, lūdzu, par gēniem runājot, vai Jāzeps varētu būt Jēzus bioloģiskais tēvs? Vai Jāzeps varētu būt Jēzus bioloģiskais tēvs? Man nav nejausmas. Man nav nejausmas. Nebija tur klāt. Bet ko nozīmē Bībelē teiktais, kad Marija bija jaunava? Ko nozīmē Bībelē teiktais, ka Marija bija jaunava? Redziet, tur varbūt ir noticis neliels tāds pārpratums, ja gandrīz vai tā varētu sacīt. Jo jaunā derība, kad runā par jaunavu, kad runā par Mariju. Jaunā derība atsaucās uz vecās derības pravietojumiem. Bet vecā derība, kad runā par šo Mesijas piedzimšanu un tam līdzīgi, tā lieto senebreju vārdu, kas nozīmē jaunu sievieti. Nevis jaunava, piedošana tehniskā nozīmē, bet jauna meitene, jauna sievieti. Kur savukārt grieķu valodā tulkotais jau tā kā vairāk velk uz to tehnisko terminu. Un tad ar laiku nostiprinās šī tā kā izjūta, ka runa ir par tādu jaunavas būšanu tādā tehniskā nozīmē. Bet vecās derības pravietojums obligāti to nenozīmē. Tas vienkārši runā par jaunu sievieti, kurai piedzims bērns. Nu tā. Ir iespēja, kad Jēzus ir ticis galā ar šiem te savu senču gēniem. Ir iespējams, ka Jēzus ir bioloģisks cilvēks, jā. Un ir ticis galā ar gēniem, un ir ticis galā ar genogrammu, jā. Tas ir tieši tas, ko Indus no rīta mēģināja teikt. Ka neskatoties uz visiem tiem nosacījumiem, uz visu to, visiem tiem sarežģītajiem dzimtas apstākļiem un situāciju, kādā Jēzus piedzima, viņa dzīvē, tā Dieva žēlistība, tomēr bija redzama. Tā izlauzās cauri visiem tiem šķēršļiem. Un tas nozīmē, ka Dieva žēlistība var izlausties cauri arī visiem mūsu šķēršļiem. Mūsu gēniem, mūsu genogrammā, mūsu visam tam. Jā, arī mūsu dzīvē Dieva mīlestība un žēlistība var izlausties tam visam cauri. Ja vien mēs to apzināmies, ja vien mēs arī tai ļaujamies, protams. Jā. Ja, es teiktu tā, ka liecība, apustuļu liecība par piedzīvoto un Dieva inspirēta grāmata nav pretruna. Es nedomāju tādā ziņā, bet tehniski inspirēt, ka tā būtu vīzija kāda vai, nu, piemēram,
personās attiecas ar Dievu un dabū baudus un tā tālāk par to. Par to tiek rakstīts, nu diezgan tā, ka tur neviens nebija klāt. Ā, nē, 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 jaunās derības notikumi ir vēsturiski notikumi. Tā ir liecība, jā, tā ir personīgas pieredzes liecība. Tā nav daļliteratūra. Tā ir liecība, jā, tā ir pieredzes. Jā, tā ir pieredzes liecība. Diskutēt mēs varam par to, kādā veidā šī liecība ir piefiksēta, kādā literārā stilā viņa ir aprakstīta, bet tas, ka tā ir reālas dzīves, reālu dzīvu cilvēku pieredze, par to šaubu nav. Un tieši tāpēc kristietība vienmēr ir ļoti fundamentāli iestājusies par to, ka Jēzus bija vēsturiska persona, ka tā nav vienkārši filozofija kaut kāda. Jā, tāpēc, ka nebija jau tādas autorizētās Jēzus biogrāfijas, kuru pirms tam apustuļi būtu izlasījuši un pēc tam atstāstījuši. Ja? Viņi sastopa savā dzīvē cilvēku Jēzu, ir ar viņu kādu laiku kopā, un viņu pašu dzīvēs notiek tādas radikālas izmaiņas, ka viņi tagad saprot, tas ir jāpastāsta vēl kādam. Šī pieredze ir jānodod tālāk. Tā ir tā vērta, un te nu mēs esam. Ja? Tā ķēdīta, tā sekotajā pieredzes nodošanā, veiksmīgāk vai mazāk veiksmīgi, bet viņi tomēr ir atnākusi līdz mūsdienām. Man bija vēl viens par vakardienu tēmu jautājums. Mēs tur tā diezgan labi izgājām cauri tam vīriešu ģenētiskajam materiālam, kas pakārto mūsu dzīvi. Bet, kā mēs zinām, sievietēm drusku citi uzdevumi ir tenī dzīvē. Varbūt, ka tomēr mēs vienkārši runājām, līdz nevajam saprast, vai tur tie cikli ir tādi paši, vai tomēr atšķirās, vai varbūt, ka tas ir cits tēmas ievestumot, jautājums ir pārāk plašs, bet varbūt, ka... Sievietē, protams, ir pilnīgi citi uzdevumi. Viņas uzdevums ir būt virtuvē, audzināt bērnus, sēdēt mājās. Viņas to nezin. Viņas to nezin, ja? Es domāju, kādu nometni vajadzētu tam veltīt. Jo tur jau... Jo tur jau nu kāds tur cikls. No viena bērna līdz nākamam. Tur viss skaidrs. Piedošana par tādu ironiju, bet šie viss tās gēnu lietas, par kurām mēs runājam vakardien, es, protams, ka par viņām stāstīju no tādas vīriešu perspektīvas, jo mani gēni tādi ir. Bet tajās attiecībās tur jau sieviete, nu kā, ir līdzvērtīgs spēlētājs. Tur jau tā saspēle notiek apusēji. Nepieciešamība pēc pēcnācējiem jau ir apusēja lieta. Tā jau nav tikai tāda vīrieša vajadzība vai tikai sievietes vajadzība. Un līdz ar to... Tā vīrieša un sievietes saspēle jau ir tajā, kā tad mēs sanākam kopā, kā tad mēs tos bērnus uzražojam, kā mēs viņus audzinam, kā mēs viņus izaudzinam un kas notiek ar mums pēc tam. Tas jau ir apusējs process. Tas ir tāds vīrietim un tas ir tāds sievietei. Tas, kas atšķirās, tur atšķirās nu, tie reproduktīvie vecumi manis minētie. Ja? Tā ir tāda lielāka atšķirība. Bet nekā citādi īpaši tur atšķirības nav. Es jau domāju, ka laikos ir citā vietā bedres sievietēm, un tur skatāmies pusotras gadus, tur zīvīja... Tās bedres? Nē, bedres ir kopīgas. Viņas nav individuāls tikai vīrietim vai tikai sievietēm, tās bedres ir kopīgas, jo tās bedres saistās ar bērnu. Ja? Tās bedres saistās ar to pēcnācēju ražošanu, un tā kā tas ir apusējis, process, kuru veic abi divi, tad tās bedres ir abiem diviem. Sievietes arī skatās apkārt, ja? Sievietes, protams, kā arī skatās apkārt. Skaidrs, ja šitas džeks pazaudēs darbu, ja viņš sēdēs caurām dienām pie televizoru un kasīs vēdē, vien dien viņš sāks krist uz nerviem vienkārši. Un ja darbā parādīsies nu, tāds ļoti zolīts kolēģis, kurš dabūjis ir paaugstinājumu un kuram ir māja un jahta un jūs braucat kopā komandējumos un viņš tev ved vakaros uz mājām,
un jums tā neviļu sāks ļoti interesants sārunas par dzīvi un dzīves jēgu un tā tālāk, tad vien dienu jautājums ir izlēts. Kādu īstu laiku. Jūs vakar ļoti skaisti stāstījāt, tad ne, baidzat, kas jau bija, kad nu, agrā konteksts prasīja, ka bija sociāla-ekonomiska noteikta savienība, un tagad attiecība kvalitāte no šie tevis mehānismi, bet tu līdz 9 biljonu cilvēku būs uz zemeslodes. Šiem mehānismiem pašregulācijas ceļā tikai būs jāmainās, un tiem uzdevumiem, nu, darīgās viņā jābūt vēl citiem attiecībās. Jā, jo vairāk cilvēku dzīvo uz zemeslodes, jo vairāk izmainās mūsu izjūta un mūsu attieksme pret dažādiem jautājumiem. Ne tikai cilvēku skaita dēļ, bet arī, piemēram, dažādu tehnisku, tehnoloģisku izgudrojumu dēļ. Ja, piemēram, mēs dzīvotu kaut kādos, nezinu, tur agrīnos viduslaikos vai vēl agrāk, un būtu šeit viena tāda cilts no akmens laikmeta, kā mēs to vakar redzējām, ja, pārstāvus. Mēs te dzīvotu, un mūsu vidū vienu dienu ieklīst kaut kāds svešinieks vai kā, nu mēs uz viņu skatītos ar lielām aizdomām, bet nu mēs viņu pieņemtu, bet tad kaut kas mums notikto šeit slikts, un mums tā pilnīgi, pašsaprotam, sāk likties, ka vainīgs ir viņš, mēs viņu vienkārši izdzītu prom no sevis, aizdzītu prom, jo viņš ir svešais un viņš vispār te maisā, maitā gaisu. Mēs viņu aizdzītu prom. Mums būtu nosacīt vienalga, kur viņš aiziet un tā. Jo pasaule ir plaša, nu, tu viņu izdzini, tu var dzīvot šeit mierā, viņa nav vienkārši, problēmas nav. Bet šodien, 21. Gadsimtā, mēs dzīvojam daudz tuvākos attālumos viens no otra. Mūsu savstarpējā aprite ir ļoti intensīva. Latvijā daudz, protams, mazāk, bet Rietuma Eiropā un Amerikā ļoti dažādas kultūras, ļoti dažādas reliģijas tautības jau ir sajaukušās un ilgstoši dzīvo kopā. Mums mainās izpratni par to, kas ir svešinieki, kas ir savējie, ko darīt ar svešiniekiem. Un mēs pēkšņi saprotam, ka, piemēram, ja kaut kas mums te nesanāk un kāds krīt uz nerviem, mēs viņu varam kaut kur aiztriekt projām, bet ja te pat tajā uzkalniņā pāri dzīvo viens miljons ķīniešu, piemēram, piedodiet pa tādu rasistisku apgājienu, ja? Bet tur dzīvo viens miljons ķīniešu, tur dzīvo, teiksim, viens miljons krievu, tur mežā dzīvo viens miljons vēl kaut kādu un tur vēl, un mēs te esam tādā saspiestībā, mēs saprotam, nav kur aizdzīt vispār nevienu. Līdz ar to, kas mums jādara, mums jāsāk mācīties, ir kaut kā dzīvot saskanīgi, kaut kā to konfliktu atrisināt, jo aizdzīt vairs nav kur. Ja? Mēs varam, protams, nosist un aprakt, ja? bet principā tā apdzīpā pārapdzīvotai, tā apdzīvotība, tā prasa no cilvēka meklēt jaunus risinājumus, kā tik galā ar konfliktiem, ar dažādību, ar dažādām reliģijām, dažādām tautībām. Jauni gadsimti, jaunas tehnoloģijas, pārapdzīvotība un tā tālāk zinātnes atklājumi, tie maina mūsu domāšanu, tie maina to, kā mēs mācāmies sadzīvot savā starpā noteikti.